Hi, Sid. Tātad šī sesija ir par pamatiedzīvotāju tikumiem un dzīvesziņu, par mūža godiem un kalendāru. Un par to, kā latviskās dzīvesziņas mācītāju paaudžu mājiņu nodrošināt. Un pamatiedzīvotāju tikumi un dzīvesziņa mūsu kalendārs un tie godi, ko mēs esam sākuši restaurēt mūsu dzīvē. Tas ir ļoti būtiski. Tātad mēs Latviešu biedrībā esam atgriezušies pie senās datumus cipernīcas un sakam, ka šobrīd ir 12.015. Gads, attiecīgi šodien 10. augusts. Un šeit ir saules gadskārtas kalendārs. Šeit var redzēt šo burvīgo apli, kuru jūs arī internetā varat atrast mājaslapā marasloks.lv, marasloks.lv, kur nodibinājums Māras Loks ļoti brīnišķīgi strādā ar saules gada kalendāra aktivizāciju tautas dzīvē. Un ja mēs sākam izjust to, ka mēs esam vismaz 12.000 gadu sena tauta, ja? Nevis Gregora kalendārā saistīti ar kristietības stāstiem, tad mēs varam izjust visu mūsu senču saknes tūkstošiem gadus atpakaļ, 12.000 gadu atpakaļ. Un šis aplis, šis rits, viņš ļauj mums gadu svinēt ikdienu, izbaudot mūsu brīnišķīgos laika gadskārtas. Vasaru, rudeni, ziemu un pavasari ar ļoti spēcīgiem rituāliem. Protams, jāņus visi zina. Jāņi ir arī oficiāli iekļauti patreizējā valsts iekārtā, lai gan nepareizā datumā. Pēc saules gada kalendāra jāņus svin no 20. Līdz 22. Jūnijam. Un tie ir vasaras saulstāvi. Tas ir, pēc tiem sākas siena laiks. Un tagad mēs esam jumjos. Un tagad mēs svinēsim Māras. Māras, viņas ir 7. 8. Īstenībā Lielā Māras diena ir 16. Un mēs viņu svinēsim 15. Sestdien, un tad te būs uguns rituāls un jumju Māras mielasts un danči. Bet šajos jumjos ir ražas svētki, ja? Tad ir skaista raža. Mūsu laukos ir rudzi, mieži, krieši jau nobrieduši un ir sācies novākšanas laiks. Un tas ir tas, ko mēs svinam. Un tas ir tas, ko šī zīmīte arī izsaka. Kur Alberts tik skaisti ir uztaisījis. Tas ir jumītis. Ja? Un viņa smagās vārpas izsaka lietas būtību. Tās ir no mūsu bagātības nolīkušas, lai mūsu tauta varētu pārticībā dzīvot. Mūsu lauki to var nodrošināt mūsu visiem
nākamajām paudzēm, veidojot lielas ģimenes, nevis kā tagad ir pieņemts. Mūsu vecvecākiem taču bija pār pa 10 bērnu lielas ģimenes. Un tas bija normāli. 6 bērni bija maza ģimene. Tāpēc, ka daudz bērnu ir liela laime. Tā ir brīnišķīga, brīnišķīga bagātība, kur tu vari vērot savus pēcnācējus un viņu burvīgos talantus un īstenot viņu sapņus un dzīvot pie dabas, kuras mums ir ļoti daudz latviešiem. Mēs esam viena no zaļākajām valstīm pasaulē un mums ir milzīgas platības. Mēs esam ļoti bagāti. Un tas jumīts to ļoti skaisti izsaka, ja? Un tam mums ir visi tie putņi, tie vanagi, kurus mēs kādreiz mācējām pieredināt. Es, piemēram, gribētu vanagu pieredināt, lai es varētu ar viņu draudzīgi sazināties, un viņš man uz plecu pielitot, un es ar viņu varētu sačukstēties, un viņš aiznestu ziņu kādam, kam man vajag vēstulīti no aiznest. Tā mūsu senči prakti to darīt. Un to šīs spalviņas izsaka. Un tālāk mēs dodamies apjumībās. Tie visu rudens saulgrieži. Un jumja tirgus ir 23. novembrī. Un pēc tam ir veļu laiks. Ir 23. septembrī, un pēc tam ir veļu laiks. Un veļu laikā mēs atceramies savus senčus, un varam sazināties ar visiem pirms mums dzīvojušiem mūsu senčiem. Tāpat kā to dara indiāni. Protams, mēs to varam vienmēr darīt, bet veļu laikā mēs to cildinam it īpaši. Jo tie, mūsu senči vienmēr ir ar mums, viņi vienmēr mēģina mums palīdzēt, jo mēs taču esam viņu atvasīti. Mēs esam tas, kas no viņiem šeit ir palicis. Un viņi vienmēr arī mums palīdz. Visās likstās. Un ja tik mēs vairāk saslēdzamies ar viņiem, tad mūsu dzīve arī labāk veidojas. Bet arī viņu cerības un viņu gaidas uz mums, mums ir jāīstenot. Mēs nevaram būt pavirši un slinki un grēkot, kā to kristiešiem ir ļauts, tik ejot un atlaižot visus grēkus. Nē, tā nav latviskā dzīvesziņa. Latviskā dzīvesziņa ir pēc baltās sirdsapziņas. Dievsapziņā dzīvo. Un ar senču. Gariem kopā. Bet vēl es teis piemetināšu to, ka man tur īsti nav skaidrs, kā tas sasienās kopā ar tām kapsētu tradīcijām. Īstenībā tas sanāk ļoti labi ar kapsētu tradīcijām, kādas šobrīd Latvijā ir. Jo Latvijā ir kapsētu tradīcijas guldīt mirušos šobrīd. Kristīgajās kapsētās, kur tā miesa diezgan ilgi nesatrūna. Un tas vēlas īstenībā diezgan ilgi nevar pārdzimt citā miesā. Līdz ar to, ka viņš netiek vaļā no tās miesas. Tāpēc kremācija, ticamākais mūsu senčiem, bija paraža tāpat, kā tas ir indiešiem. Un indieši ir vislielākā tauta uz planētas šobrīd. Indijas, kur ir ļoti arī radniecīga latviskajai dzīvesiņai. Bet viņi savus mirušos kremē. Un kā tad tur sanāk? Tad tas vēlis atbrīvojās un var pārdzimt jaunā dzīvībā. Bet tad jau tas vairs nav vēlis. Tad jau tā ir jauna dzīvība. Viņš jau nenāks ar mani runāties. Tas man īsti nav skaidrs vēl. Bet tāpēc lūdzu rakstiet. Risināsim šos jautājumus, noskaidrosim.
Bet tālāk dosimies apkārt. Tātad no veļu laika mēs nokļūstam pēc tam mārteņos. Un mārteņi ir 5. 6. novembris. Un tad sākas ledus laiks līdz pašiem Ziemassvētkiem. Un četri brāļu Ziemassvētki ir četras svinamās dienas. No 21. Līdz 24. Decembrim ir Ziemassvētki. Un tur notiek domstarpības, arī nav īsti skaidrības, vai latviskais gads sākas Ziemassvētkos, vai viņš sākas pavasarī. Varētu būt arī, ka viņš sākas meteņos vai lieldienās. Tur ir dažādas tās hipotēzes patreizējā latviskajā dzīves ziņā. Un ejot tālāk, mēs esam meteņos, kuri ir 6. 7. Februārī. Un pēc meteņiem sākas cērsnu laiks. Un lieldienas ir 20. Līdz 22. Marts. Pēc latviskās cīrasiņas. Un pēc tam ir pavasara, jeb sulu laiks, līdz pat ūsiņiem. Kas ūsiņi mums ir 7. 8. Maijs. Un tad sāks sējas jeb ziedu laiks līdz pat jāņiem, jeb šu vasaras saulstāvjiem. Un saulstāvji mums ir divi, ir jāņi un Ziemassvētki. Tie ir saulstāvji, jo tad saulīte stāv. Un pārējie seši no šiem godiem, tie ir saulgrieži. Šie divi ir savu stāvi un pārējie ir savu grieži. Jo tās ir tās, jo jāņos diena kļūst īsāka un Ziemassvētkos garāka. Ja? Un tāpēc arī saulīte sakās stāvam tajos godos. Te vēl ir priekšlikums dalīt gadu 9 dienu nedēļās izteikts šajā kalendārā. Bet tīri praktiski neesmu satikusi cilvēkus, kam to izdodas pielietot. Jo tas ir praktiski grūti, jo visi dzīvo pēc Gregora kalendāra. Un tās nedēļas dienas tomēr ir ļoti būtiskas valsts. Nav atrisinājusi šo pamatiedzīvotāju jautājumu. Un vēl šeit var atrast skaistus aprakstus, kā, ko nozīmē šie svētki. Un to jūs varat atrast marasloks.lv, ja? Un ir jau arī grāmatas. Tagad beidzot visi nācis modē. Latviskā dzīves ziņa ir nākusi tautas modē. Un ir izdotas grāmatas, arī Irēna Saprovska ir izdevusi grāmatu par kalendāru. Un vēl es gribēju parādīt šo latviešu ābeci, kas ir latviskajā dzīves ziņā iznāk veidota, ko ir izdevusi kustība par latvisku kultūru izglītībā, kur šitā ir praktiskā burtnīca ar visiem burtiņiem un praktiskiem vingrinājumiem patīkamā tautiskā garā.
Solvita Lodiņa un Dace Eihmane ir veidojuši šo darbiņu. Un ir arī šitā ir tā butnīca un šeit ir pati apcīte. Un tur arī ir nāk klāt arī disks ar ābeces datiem. Un ir vēl 8 kompaktdiski ar mūziku, ļoti, ļoti skaistu sakrālu burtisku mūziku. Katram burtiņam pielāgotas dziesmas un viņas ir ļoti iedvesmojošas un tikumīgas un spēcīgas spēka dziesmas bērniem. Un zīmējumi ir absolūti debišķīgi. Un māksliniece, kas ir gleznojusi šo zīmējumu, ir Aina Tobe. Un te nu jāsaka tā, ka Solvita Lodiņa, kas uzņēmās šo projektu un izveidoja līdz galam šo ābeci, gan muzikāli, gan mākslinieciski, gan ar tekstiem, ir lielmeistara stratēģijā un taktikā un izveidojas veselu latviskās dzīves viņas ideoloģiju izglītībā, var teikt. Un ar viņas darbiem vajag iepazīties. Viņa arī labie.lv mūsu mājaslapā ir viņas stundu gara uzruna, kā attīstīt nākotni un kā latviešiem dzīvot no Latviskās dzīvesziņas konferences, kas bija rudenī 14. Gadā. Un kas man ļoti patika tur, ir tas, ka viņa īstenībā arī atgriezusies no pilsētas laukos, viņa paveikusi jau to ar saviem bērniem. Tas nebija pavisam viegli. Viņa ir ģimene uz rokām diezgan liela. Un tur ir tā, ka viņa ļoti stabili dizainē nākotni. Kāda būs tā mūsu nākotnes sēta, kā latvieši dzīvos nākotnē, un tas pavisam nav tā, kā to ir iecerējuši globalizatori, un tur viņi tiešām plāno, ka mēs atkal būsim laukos un viensētās dzīvosim. Un tas nebūs tā, kā viņi ir iecerējuši, kas sabāzīs cilvēkus pilsētās mazos dzīvoklīšos, un tur varēs pār viņiem lemt. Nē, cilvēki atgriežas, un tur viņi ļoti labi to ir salikusi strateģiski, kā izskatīsies šīs sētas, kurās nākotnē latvieši dzīvos. Ja? Un arī izglītība, kā bērni varēs mācīties ģimenēs. Kopā visi. Un vēl jāpiemin šeit arī kustība, ka ir kustība, kad vecāki nedod bērnus šajās skolās un bērnu dārzos izglītot. Viņi kaut kā risina šos jautājumus dzimtā un tiek galā. Un pat pašmācības, veido pašmācības iestādes. Ja? Un lai izdodās. Bet runājot par vēl lieliskām grāmatām, šeit ir, piemēram, senlatviešu rakstības noslēpumi. Ar saktām
Rūnu saktām. Nu, rūna, rūna. Tas viss ir būtiski un mezglu rakstība. Varbūt tās, ka šie ķiseni ļoti labi arī parāda, kā mūsu senči redzēja pasauli. Šeit varbūt tās viens tāds riņķīts ir viens baltu saules modelis, kā kāds varens vērsaitis vai dzimta, kas ir apkopojuši visus vērtības un pārvalda visus viņiem nepieciešamos resursus pilnīgi lieliski un saslēdzās visas dzimtas kopā un kļūst varena tauta. Un tas parāda ļoti labi šo smalko sadarbības tīklu starp vienībām. Un tādi, ar tādiem diegiem var to pierakstīt itin labi, tādi nevis dīmēt datorā. Un šeit arī varētu būt tas pats, vai ne? Paskat, te mums pat ir gadskārta. Te mums ir saules gadskārta, kur visi astoņi godi. Tas ir arī kalendārs. Un tā vēl ir šitās skaistās cakotās, tamborētās sedziņas, ko mums ir visu laiku omā mums vienmēr ir cakojušas. Nedrīkst aizmirst. Šitos ar citu ir tamborējusi jauna meitene, te pat ropažos. Lai mūsu jaunieši jūs viedi un čakli, un lai mēs viņiem varam nodot mūsu senču mantojumu. Un te ir grāmata ar arheoloģiskajiem atradumiem latviešu un Latvijas vēsturē. Nu, nav jau viņi tie aborigēni nekādi plikadīdes bijuši. Ir varena tauta, kas pati rīkojusies savā zemē. Pratus sevi izcili, gan parādīt, gan bērnus izaudzināt un izskolot, gan aizstāvēt. Un cirvju māksla jau bija viens liels latviešu meistarības Nu jā. Bet tagad es gribētu pievērsties nu vēl es parādīšu šito. Šitai runājot par tiem godiem, ir tās grāmatiņas latviešu sadzīves tradīcijas un godi. Kur apraksta tieši, tur ir gan pantiņi, gan parašas, gan kā ko gatavot un pat receptes, ja? Katros godos. Un dikti skaists jau ir šis kartupeļu saules modelis, kura kartupelītī smilgas sasprauž, vārpiņas, ja? Un tas jau arī ir baltu saules modelis. Viņš ar šo salmu kompozīciju izsaka visu to būtību, kā mūsu senči zināja, kā aizsargāt savu dzimtu no visām pusēm. Un viņš arī iekārts istabā enerģētiski sakārto telpu. Un tāpat tās ar tiem puzuriem, ja, ko no salmiem taisīja, viņi arī ļoti labi atspoguļo, kā mums jāsadarbojas ir, kā mums ir jākļūst vienam ar otru saskaņā, un kā tas viss brīnišķīgi tad attīra telpu un vidi. Un gribu arī pastāstīt par silavotiem, ar kuriem Irēna Saprovska arī ļoti daudz un duci gadu sadarbojās un strādāja kopā. Un šeit ir tādi materiāli ar dziesmām katriem godiem, kurus var izmantot tad, kad nāk šie godi un šī svētku laiks, tad var viņi
paņemt un zināt tā senču dziesmas uzreiz un izmantot gan meteņu dziesmas, gan dievainas, gan Jāņu dziesmas, gan Māras dziesmas, gan Ūsiņu dziesmas un apjumībām un lieldienām tur ir dziesmas. Un tāda svētība nāk no tām. Tā ir tik dziļa un augsta un dod mieru. Un neko vairāk mums nevajag. Jo viss tas modernais mākslas izpausmes, viņas īstenībā ir radītas, lai novērstu mūsu uzmanību no šīs dievsizmas. Ka tajās jau viss ir dots. Un tērēties uz vēl 100 dažādām mākslas izpausmēm kaut kādās mākslas galerijās un festivālos. Tas īstenībā ir metodika izstrādāta, lai cilvēkus apdūlinātu un kamēr viņi nepamana, ka pa to laiku viņiem tiek nozakti resursi. Bet no senčiem mums ir dots viss, kas vajadzīgs. Un kamēr mēs to neizmantojam, mums neizdodas paņemt savus resursus atpakaļ. Tāpēc es silti iesaku pamēģināt sākt šīs tradīcijas piekopt un izbaudīt to pārvērtību, kas notiek dzīvē. Un tiešām notiek, jo tās ir saskaņā ar dabu un augstākiem spēkiem, rituāli un gadskārtas. Un reāli pastāv jau tie augstākie spēki un tā daba. Un kad cilvēks sāk tajā ritmā dzīvot, caur to gadu, tajā astoņu daļu ciklā, tad notiek lietas ar to cilvēku. Tā ir sava veida restaurācija, garīga un fiziska. Un pamēģiniet, nopērciet sev tautas tērpus, ušujiet paši, satamborējiet, apsieniet tās prieks. Kas notiek pēkšņi. Izrauj cauri visam mugurkaulam un pieslēdz to cilvēku pie augstākiem spēkiem. Un tā sirdsapziņa viņa pati skalojās tīra. Un viss sāk kļūt tik viegli un gājas nes pašas. Un spārni rodas. Ko? Vēl mums te Latviešu biedrības bibliotēkā ir šīs vecās latviešu tautas dzīves ziņas grāmatiņas. Tajās ir tie pirmie pēcpadomju mēģinājumi restaurēt to dzīves ziņu. Bet, nu, tie nav tik veiksmīgi, manuprāt. Bet, nu, arī gana labi. Un pētījumi Zemgaļu senatnē man te vienkārši paķērušies līdzi. Kā tie senči mums te ir dzīvojuši. Ir jau patīkami tomēr paskatīties, kā tos vecos tos pētījumus par viņu mantojumu, par to, kā viņi te ir dzīvojuši un iztikuši bez kompīšiem, bez mobīlajiem un dzīvojuši tik stabili, strādājuši. Tur meža cirtējs strādāja vienu sezonu, visu pārējo gadu viņš bija sapelnījis naudu un varēja uzturēt visu ģimeni. Aizgāja pāris mēnešus mežā un pēc tam dzīvoja cepurkuldam visu gadu. Kāpēc toreiz viņi dzīvoja labklājīgāk nekā tagad? Kāpēc viņam bija mazāk jāstrādā nekā tagad cilvēkiem? Un viņi varēja uz nebēdu vairoties un uzturēt 12 bērnu ģimenes. A mums šito komunikāciju laikā, kad ir hiperefektīgas iekārtas un komunikācijas, ir vissmagākie stresa verdzības laiki nodibināti. To tak nevar pieņemt. Tu kislienieties ļaudis, piecelieties, nometiet savas važas. Uzlieciet tās saktas pie krūtīm. Un lai tās
kārtā. Lai tās atbaida visus verdzības laikus no jūsu miesas un gara. Labēc. Nu, vispār es to grāmatu tur otrādi. Es jau domāju, ka zobens. Krusts ar zobeni. Un te nu būtiski būtu vēl nolasīt tos tikumiņus. Tos mīļos, mīļos tikumus. Tos mūsu tikumus, pēc kuriem mēs dzīvojam, lai būtu divsiziņā. Tie ir tie tikumi, kas ir augstākie likumi. Un augstāko spēku likumi ir mums svarīgi un mūsu senčiem bijuši tūkstošiem gadu. Un tie ir dabiski. Tie ir dabas likumi. Tie ir dabas tikumi. Un pēc tiem dzīvojot, mēs atgūsim visu, kas ir mūsu. Un pēc tiem vadās arī latviešu goda tiesa. Pie Latviešu biedrības tikumu komisijas ir izveidota goda tiesa, kurā 9 goda tiesneši lēmj jautājumos, kas ir svarīgi latviešiem. Un kas tad ir šie tikumi? Valdis Šteins ir apkopojis tos sekojošā veidā. Savā rakstā jaunās Latvijas valsts pamati iedaļā, ko viņš nosauca tautisms, jeb tautiskums. Viņš mums vēsta sekojoši. Tautismā ārkārtīgi svarīgu vietu ieņem kultūras attiecību grupa, jo tieši kultūra cilvēku atdala no pārējās dzīvās pasaules, kā domājošu un garīgu būtni. Tātad nevis reliģija, bet kultūra. Tā ir tā, kas ir latviskā dzīvesība. Tā ir kultūra. Tā nav reliģija, tas nav biznes. Kā reliģijas ir. Tā ir tīri fiziska saite, kur pastāv dabā ikvienam organismam ar augstākiem spēkiem. Un to šeit nosauc par kultūru. Jo tas pirmkārt ir cilvēka un dieva attiecības, viņš raksta. Un tiesības varam iedalīt divās lielās sadaļās. Pirmā – tautas tiesības, kuras aptver dabiskās tiesības un brīvības, kā arī ierašu tiesības. Un otrā sadaļa – valsts varas tiesības, valsts tiesības, krimināla tiesības un tā tālāk. Valsts varas tiesības ir pavēles, aizliegumi un tiesības sodīt. Tās tiek definētas kā kaut kāds nepārvarams objektīvs šķērslis, tā, it kā tās būtu gandrīz vai dieva dotas. Un pasarg Dievs tās apstrīdēt, bet faktiski tās ir kāda grupējuma valdoņa izstrādātas un tautai tiek uzspiestas. Valsts varas tiesības faktiski ir valdoņa tiesības pret un pāri individu un tautu. Protams, situācijā, ja valsts vara nepieder tautai. Tikumība latviešu tautai balstās tradīcijās un to atspoguļojums redzams paražās un dzīves ritumā. Tai skaitā laikritā jeb kalendārajos rituālos. Tikumība risina problēmas ne tikai starp labo un ļauno, gudrību un muļķību, mīlestību un naidu,
līksmi un skumjām, godu un nodevību, čaklumu un slinkumu, draudzību un ienaidu, bet arī virzi tautas labklājību un regulē labestības gaisotnē attiecības starp sabiedrības locekļiem un izpildvaru. Tikumībai ir arī savs mērs, un tas izpaužas tikumiskās normās, kuras tauta izstrādājusi gādu tūkstošos. Tikumiskās normas regulē visas sabiedrības dzīves. Tās prasa no katra zināmu rīcību vai arī atturēšanos no tās. Tikumība pirmkārt ir atbildība un pienākums. Tātad baltu tautu un tai skaitā latviešu tautas tikumības kodeks sastāv no 9 paštikumiem. 9 paštikumi. Tātad tie sekojoši. 1. Gudrība un atjautība. 2. Čaklums, strādīgums, cītīgums, darba mīlestība, jeb darba tikums. 3. Daiļums. 4. Līksmība. 5. Labestība. 6. Žēlsirdība un labdarība. 7. Līdzjūtība, līdzcietība. 8. Gods un pašcieņa. Un 9. Drošība un bezbailība. Tālāk viņš sarindo vēl 9 ļaužtikumus. Tātad pirmie bija paštikumi un otrie ir ļaužtikumi. Pirmais ļaužtikums ir mīlestība un piedošana. Otrais sadarība jeb draudzība. Trešais godīgums un vārdu turēšana. Ceturtais savstarpēja cieņa. Piektais viesmīlība. Sestais godbijība. Septītais devība un savstarpējā palīdzība. Astotais taisnīgums. Devītais labskanīgums jeb gods, reputācija. Un ir vēl viens tikums. Tikumības kodeksā ir viens dievtikums. Būt dievturim. Dzīvot pēc dieva padoma. Ievērot Dieva dotās laikritas vētas. Un Valdis Štēns tā arī raksta, jaņem vērā, ka latvietis nav kristietis. Viņš nebaidās no Dieva kā kristieši no Ješoā, jeb Jehovas, jeb Jahves un viņa radiem. Latvietis nav kristīgās baznīcas īpašums. Dievbijīga nav balstīta uz bailēm un verdziskumu. Latvietim tā ir godbijība, tā ir dzīvošana pēc dabas likumiem un Dieva padoma. Latvietis augstākos spēkus daudzina un godina. Tikumība ir pirmkārt pienākums un atbildība un tikai otrkārt tiesības. Turpretim likums ir pavēle, kuram sekos sots par nepakļaušanos vai neizpildīšanu. Un paražas, kā viens no tautisma balstiem, ir tūkstošgadīgo vērtību nospiedums tautas kopatmiņā. Tās nāk no tautas, ne no valsts. Tās ir izstrādājušās gadu tūkstošos tautas kopdzīves laikā. Un paražu normas nāk no audzināšanas, tās faktiski tiek mantotas no paudzes paudzē. Paražām nav spaidu rakstura kā valsts tiesībām. Paražu normām nav valsts aizsardzības. Tās it kā var pildīt un var nepildīt. Bet jo garīgi attīstītāka un senāka tauta, jo stiprākas ir paražas. Un paražas aizsargā pati sabiedrība. Un te nu ir tas, kad ANO pamatiedzīvotāju tiesību konvencija tomēr paceļ augstākā līmenī mūsu senās parašas. Un
tad valstī ir jāievēro, ja ir jāaizsarga pamatiedzīvotāji, jo pamatiedzīvotājiem ir tiesības uz dzīvesveidu pēc savu senču tikumiem. Un tad mēs esam augstākā līmenī nekā šis minētais, kurā paražas it kā valsts neatbalsta. Ja? Valstī ir jāatbalsta pamatiedzīvotāji, kuri dzīvo pēc senču tikumiem. Tas ir mūsu tiesībās. Un tā ir tā metodika, ko Latviešu biedrība ir izstrādājusi, kā mums atgūt dzīvi pēc senču tiesībām, pēc senču tikumiem. Un atdot visus mums vajadzīgos resursus, viss, kas vajadzīgs mūsu dzimtai, lai mūsu nākamās paaudzes būtu laimīgākas kā jebkad agrāk. Tāpēc mēs esam moderno izglītību arī guvuši, ko mēs tagad savijam ar senču viedumu un tradīcijām, un kopā pacelsim to visburvīgākajiem laikiem, kādi ir tad ir bijuši. Tas mums izdosies. Lai to...